Re! Viss ēters ir te! Ukrainas dienvidu pilsēta Odesa aizvadījusi vairāk nekā diennakti ilgu komandantu stundas laiku. Un tas tika noteikts bažās par iespējamiem Krievijas raķešu uzbrukumiem un provokācijām. Odesā šo laiku pavadīja arī mūsu kolēģi Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Un tagad viņi ir ceļā uz Mikolajevas pilsētu, kas šobrīd cīnās, lai atturētu uzbrukumus arī Odesas reģionam. Un ar kolēģiem esam sazinājušies. Ina, labrīt! Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, labrīt, prieks tiešām dzirdēt. Odesa ārkārtīgi vēlams mērķis Krievijas armijai visu kara laiku. Līdz šim to nav izdevies iegūt, protams, savā pārvaldībā. Bet kāds ir šis rīts Odesā un kā aizvadīta nakciņa? Jā, no šis rīts ir ļoti mierīgs. No šobrīd esam tikko jau izbraukuši, kad drīz no pilsētas, vēl kāds gabaliņš ir jābrauc. Tikko beigusies arī komandanta stunda, kas beidz 6:00 no rīta. Tiešām naktis bija salīdzinoši rāma, jo iepriekšējās naktīs un arī par dienu vakar dzirdējām gaisa trauksmi. Tas nozīmē, ka kaut kur tūmā reģionam tiek veikts uzbrukums. Nu, jāteikt, ka tādas gaisa trauksmes būtībā jau tagad katru mīļu dienu ir Ukrainā, līdz ar to vietējie cilvēki jau tādā savā veidā pie tā, var teikt, jau ir pieraduši. Un, vakar tiešām bija šī ilgā komandanta stundu, nu, teiksim, tāds laiks, bija cilvēkiem jābūt mājās visu, tātad, sākot jau no sestdienas vakara, 9:00 visu svētdienu, un tagad tikai no rīta pirmdienā drīkst sākt iziet uz ielas, un tas bija saistīts, jā, šo informāciju, ka varētu būt raķešu uzbrukumi, vai arī 10. aprīlis, kas bija vakar, tā bija diena, kad Odesa atbrīvojās no nacistiem 1944. Gadā, un vienkārši bija bažas, ka varētu būt iespējams kādas provokācijas. Jā, bet šobrīd tā kā tiešām pilsēta ir mierīga, protams, joprojām ir blokposteņi ap vēsturisko centru, kas tātad ir tādi smilšu maisījumi, tādi barjeras augstas lielas pret iespējamu iebrukumu, un tur arī Ukrainas karavīri, un arī ir ielas vairākās vietās nu, tādas apgrūtinātas, teikt, ar tādiem dzels pretanku ežiem, kur izbraukt var lēnām, bet nu, ir arī nu, teiksim, jāsaprot, ka nu, ir jāievēro tāda zināma Odesas kārtība šobrīd. Mm-hmm. Jā, jūs, protams, esat tikušies, aprunājušies ar cilvēkiem, kā tu teici, savā ziņā varbūt viņi nedaudz pie tās situācijas jau ir pieraduši, bet kā odesieši kopumā uztver šos te kara apstākļus un kā viņi vēro situāciju apkārtnē, vai ir tā sajūta, nu, ka tas karš tuvojas arvien tuvāk? Ir tā, ka pilsētā, tā kā vietējies saka, ir ļoti, ļoti mainījusies tajā ziņā, ka ir stipri mazāk cilvēku un automašīnu ielās, jo tiešām arī odesieši ir izbraukuši uz drošākām vietām, bet tos cilvēks, ko mēs sapratām, tur tās sajūtas ir dažādas. Protams, Odesa savā ziņā saglabā to savu gāru humoru, ar kur tā ir pazīstama pasaulē, un to liecina arī dažādi tādi atsvētīgi uzraksti ielās, kas jau tagad jau brīdina, ka jau karaspēkam tepat nemēģināt te ierasties, jo būs dažādi veidi zaudējumi. Bet tajā pašā laikā arī ar šīm tā kā dzīvespriecīgiem cilvēkiem aprunājoties, viņi atzīst, ka viņi tomēr baidās. Nu, tas ir cilvēcīgi un tas ir nenoliedzami. Arī, teiksim, pastaigājoties gar jūras krastu, Melnās jūras krastu, tāds skaits promenādes Odesā, viņi saka, jā, mēs baudam šo laiku, bet, protams, tās sajūtas ir šausmīgas, jo mēs redzam un vērojam, kas notiek pārējā valstī. Tā kā no Odesa, vismaz arī no militāra persona puses, ko mēs šeit dzirdējām, ir gatava, iegadījumā ir kāds uzbrukums, bet, protams, cilvēki saglabā arī tādu ļoti cilvēcīgu nu, baļu sajūtu, ja nu gadījumā tomēr karš pienāk un pieklāvē pavisam tū durvīm, bet ko es pavisam izrādu piedos arī braucot šur, piemēram, uz Odesu, mēs redzējām arī tādas seriālas ainas, ka, piemēram, netālu no Moldovas rok tranšējas zaļos laukos, un turpat arī zemnieki apstrādā zemi, tā kā arī tāda dzīve turpinās. Jā, jāteica, ka karš Ukrainā rit jau 47. Dienu, un Ukraiņu zemnieki šobrīd ir aizņemti arī ar pavasara sējas darbiem. Ina, par ko varbūt liecina tie tavi novērojumi, cik, teiksim, tas šobrīd ir aktuāli arī Ukraiņu zemniekiem? Ļoti aktuāli, jo šis ir sējas laiks, un Ukraina taču ir maizes klēts faktiski un apgādā arī Eiropu par graudiem. Un tajās teritorijās, kur karš nav tik sīvs,
zemnieki, protams, cenšas apstādāt savus laukus, lai turpinātos arī normālā dzīve, lai pabarotus primāri jau sevi šobrīd šajos apstākļos. Un, jā, mēs redzējām tiešām, kā zemnieki sēj, un mēs arī tā kā mazliet aprunājāmies ar vienu no viņiem, palūdzām traktoram apstāties un panākt maliņā, un tad steidzīgs puisis bija, bet sacīja, ka nav laika domāt par karu, mums ir jāstrādā zeme, un turklāt mēs citām palīdzam tajās saimniecībās, kur vīri šobrīd karo. Nu, lūk, paldies par aktuālo informāciju un lai jums droši turpmākais ceļš abiem diviem uz Mikolajevas pilsētu. Paldies šorīt par aktuālo informāciju. Paldies. Paldies. Paldies Ines Trazdiņa, Ingusta Graudiņš. Šobrīd atrodas.